Bībelē sakņotie teicieni un metaforas. Studijā Otto Ozols. Labdien, cienījamie radiem arī klausītāji. Mans vārds ir Otto Ozols, un šis ir raidījums Bībelē sakņotās metaforas un teicieni. Šodien studijā esmu aicinājis divus viesus, un es esmu svētīts un pagodināts, ka man ir divi bīskapi ieradušies pie manas, pareizāk sakot, viena bīskape un bīskaps. Labdien, bīskape emerita Jāna Jāruma Grinberga. Labvakar! Priecājos jūs redzēt. Un katoļu bīskaps nesen, bīskapu kārtā ieceltais Andris Kravalis. Vakar, lai slavēts Kristus. Lai slavēts Kristus. Mazliet precizēt, jūs varat precizēt, kāds ir jūsu pilnais amata nosaukums. Bīskaps ir kārta. Es esmu joprojām Marijas Magdalēnas daudzes prāvests, tad tur arī kalpoju un darbojos, un esmu bīskaps, bet esmu pakārtots arhibīskapam, esmu viņa palīga bīskaps. Tad varbūt bez konkrētas teritorijas un varbūt netik tieši atbildība kā arhibīskapam, bet esmu tātad blakus viņam, viņa tuvumā. Tāds, varētu teikt, tā kā otrā persa. Un Jāna, mazliet precizēt, bīskape emerita, ko tas varētu nozīmēt un kādai konfesijai, kādu konfesiju jūs pārstāvat? Esmu pensionēsies bīskape. Biju bīskapa Luterāņu baznīcā Lielbritānijā. Pēc tam arī, un pirms tam kalpoju arī Latviešu baznīcā Lielbritānijā, un pēc tam šeit Rīgā kā kapelāne Anglikāņu baznīcā. Un šobrīd esmu arī no turienes aizgājis pensijā, mēģinu vēlreiz iet pensijā, redzēsim, varbūt, ka šoreiz izdosies, pagājušo reizi tā ar to pensionēšanos neizdevās, tā kā. Ja es pareizi atceros, jūs arī kādu mirkli Staicelē kalpojāt? Nē, es nekalpoju Staicelē, es dzīvoju Staicelē. Jā. Un tur vienkārši ir viens pansionāts, kur es braucu no tur svētbrīžu, tur cilvēkiem vīķos, kas ir ārkārtīgi skaists mēnešu, skaistākais brīdis, faktiski šobrīd, tā kā, jā. Jā, nu tas īsumā par viesiem, bet šodien mēs runāsim, kā jūs minēju, raidījums saucās Bībelē sakņotās metaforas un teicieni. Esmu jau iepriekš teicis, ka mēs ikdienā lietojam ārkārtīgi daudz teicienas un metaforas, nereti pat neapzinoties, ka tās sakņojas Bībelē. Gan šie teicieni, gan metafori. Šodien runāsim par diviem seniem teicieniem. Pirmais ir aci pret aci, zobu pret zobu, un ja sita pa labo vajag, tad pagriez kreiso, un redzīm otrajā daļā runāsim par teicienu labā roka nezina, ko dara kreisā. Tātad ķeramies pie pirmajiem, faktiski diviem teicieniem. Aci pret aci un zobu pret zobu, ja sita pa labo vajag, tad pagriez kreiso. Šie teicieni ir minēti 2. Mozes grāmatā, 21. nodaļā no 23. līdz 26. pantam, es nolasīšu. Bet, ja notiek nelaime, tad būs likt dzīvību pret dzīvību. Aci pret aci, zobu pret zobu, roku pret roku, kāju pret kāju. Deguma brūci pret deguma brūci, ievainojumu pret ievainojumu, rētu pret rētu. Ja kāds izsit savam vergam vai verdzenē aci, tad lai tos atlaiž brīvībā, viņš lai to atlaiž atstēļ. Un vēl, tas ir minēts Mateja evaņģēlijā 5. nodaļā, no 38. līdz 41. pantam. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts aci pret aci un zobu pret zobu, bet es jums saku, jums nebūs pretīm stāvēt ļaunajam, bet kas tev sit labajā vajagā, tam pagriez arī otru. Un kas ar tevi grib tiesāties un ņemt tavus svārkus, tam atdod arī apmetni. Un kas tev spiež iet vienu jūdzi, ar to pai divas. Tas bija divu vārds. Jā, vispirms pavisam ātri es pajautāšu, Jāna, par cik veciem tekstiem mēs runājam, par cik sen ir šie teicieni, šīs rakstvietas? Par Mateja evaņģēlijā es domāju, ka ir divi viedokļi. Viens ir tas, ka tas ir rakstīts, ka evaņģēlijs ir rakstīts kaut kā diezgan jau ātri pēc Jēzus nāves un augšām celšanās, tātad kaut kur ap 60. gadu, pirmā gadsimta pēc Kristus, 60. gados kaut kas tāds. Un otrs viedoklis, kas laikam varbūt ir mazliet ticamāks, ir tas, ka tas ir rakstīts bišķi vēlāk, kaut kur starp 70. un 110. gadu. Apmēram tā. Tā ka tas ir kaut kad
Pirmajā simtgadē pēc Kristus ir šis teksts pierakstīts, bet kā mēs zinām, tad visticamāk tie ir tiešām pierakstīti tie vārdi, ko Jēzus mācekļi dzirdēja no viņa un kas ceļoja kā teiktais vārds un tikai vēlāk tika pierakstīt. Tā kā tas teiciens visticamāk tiešām arī ir nākts no Jēzus lūpām toreiz. Tas tā izcels Mūzus grāmatā ir daudz grūtāk noteikt faktiski. Ir viedoklis, ka pirmās piecas bībeles grāmatas, visas piecas Mūzus grāmatas tiešām ir arī Mūzus sarakstītas. Tātad tas būtu kaut kas ļoti, ļoti sens, bet pārsvarā, tagad es domāju, ka tā doma ir, ka tas nav gluži tik seni, un konkrēti otrā Mūzes grāmata, no kā tu citēji, ir droši vien radusies kaut kur 500-600 gadus pirms Kristus. Tā kā, protams, pirms Kristus, bet ne tik seni, un ka tas nav, teiksim, tāds teiciens, kas būtu radies tieši Mūzes laikā, kas būtu īzāk kaut kā 1300 gadu pirms Kristus, bet visticamāk tas nav tik sens. Uh-huh. Jā, Andri Kraval, kā mums vajadzētu saprast šos abus? Viņi ir it kā pretrunīgi teicieni, bet abi sakņojas Bībelē. Jā, man liekas, ka ļoti labi, ka mēs uzreiz skatāmies šo tekstu kontekstā un saprotam, ka Jēzus ir nācis, lai piepildītu tos vārdus, kas ir pateikti vecajā derībā. Un ja mēs tikai paliktu pie vecās derības, kur īstenībā šie principi ir vairākās, Mūzes grāmatās, tad mēs pilnā mērā nesaprastu. Bet īstenībā Jēzus pats Mateja evaņģēlijā saka, jūs esat dzirdējuši, kā ir sacīts. Un ar to viņš īstenībā, protams, izdara atsauci uz veco darību, bet ja īstenībā mēs pētītu tādus vēl senākus rakstus, tad lasīju, ka tādā Hammurabi kanonā patiesībā jau šis princips ir klātesošs, un tas ir vēl krietni viens senāks par ebreju tautas vēsturi, tad tas kā likums, kā princips bija pazīstams un joprojām ir pazīstams cilvēcei. Es domāju, dažās pat Āfrikas zemēs vēl joprojām šodien tas ir ļoti, ļoti aktuāls, bet ir labi, ka mēs viņu lasām tā kā piepildījuma kontekstā, īpaši jau kalna svētību kontekstā un paliekam varbūt un mēģinām saprast, ko tad Jēzus ar šo atgādinājumu grib mums teikt un kāda ir tā pareizā izturēšanās, pareizā uzvedība, vai tad tiešām mums vajag atriept, vai mums vajag iet šinī principā acis pret acis, zobs pret zobu. Jā, nereties, es dzirdēju gan kristīgā, gan nekristīgā vidē, ka apspriež to, ka kristieši aicina, ja tev iesit vienreiz, tad pagriez otru vajag, lai sit tālāk. Tas nav tāds vienkāršots izpratne? Jā, un tas, protams, ir ārkārtīgi labs jautājums. Tas, par ko bīskaps Atlis runāja, protams, ir ļoti precīzi, un tas ir plaši pazīstams likums, tā sauktais lex talionis, tātad atriebības princips, kas no vienas puses varētu likties loģiski, ja mēs, teiksim, mēs abi divi šodien sakašķētos, es bīskapam iedot pa vaigu, ko viņš darīs, viņš visticamāk atsitīs man atpakaļ. Tas būtu tāds dabisks cilvēka instinkts, ja tev dar pār, tad tev ir divi instinkti, vai nu tu mūc, jeb tu dod pretī, vai ne? Un es domāju, ka tas, kas ir skaidrs no Jēzus teiktā, ir tas, ka viņš visu šo apvērš. Un tur mēs redzam tiešām Jēzus ārkārtīgo radikālismu, viņa pilnīgo pretošanos šim lex talionis, jo tiešām viņš to saka, un viņš to saka saviem mācekļiem, un visticamāk arī visiem, kas bija tur tai kalnā, tie dzirdēja to kā principu, ka tas ir, kas ir jādara. Jautājums, vai mēs varam, vai mums ir tas spēks un tā izturība un tas iekšējais paļāvības spēks uz Dievu un uz Kristu, ka mēs tiešām sakam labi, jā, bīskaps man iesit, es pagriezīšu vaigu, lai viņš man iesit vēlreiz. Tas ir ļoti grūti izdarīt, bet man nav nekāda šauba par to, ka Jēzus faktiski to no mums sagaida. Jā, šis princips lex talionis, viņš ir nāk no latviešu vārda talis,
kas nozīmē līdzīgi. Ja jūs rīkoties pret mani tā, es rīkojos līdzīgi, dots pret dotu patiesībā. Un šis princips patiesībā jau parādās pirmā Mozes grāmatā. Pirmā radīšanas grāmatā runā ir par Kaina pēcteci Lameku, kas īstenībā saka, ka Kains tiks aptriet septiņas reizes lielāka atriebība, un pēc tam viņš pats, Lameks saka, es atriebšos 70 reizes, un tajā kontekstā atriebties nozīmē kaut ko patiešām izdarīt cienīgu, priekš tā laika izpratnes, izdarīt labu, jo tu parādi, ka tu esi stiprāks, pārāks. Un jāsaka, ka īpaši lasot radīšanas grāmatu un cilvēces pirmsākumu, mēs patiešām redzam, ka ļaunums aug. Ka Jēzus patiesībā, tad, kad Pēteris prasīs, cik reizes man jāpiedot, netieši atsauksies uz šiem skaitļiem, es tev nesaku septiņas reizes, bet septiņas reizes, tātad tev ir jāpiedot vienmēr. Un Jēzus, protams, ar savu mācību vēlas mācekļus ievest jaunā loģikā. Un interesanti, ka mēs šodien apskatīsim vairāk Mateja evaņģēli, bet ir evaņģēlis Lūkas arī runā patiesībā par šo piedošanu, nosauc šo principu vārdā, bet viņš jau iet mazliet vēl tālāk, kā Matejs, viņš saka, īstenībā ir jābūt trešēm, ir jābūt tiesnesim, kas šo lietu pareizi izspriež, un evaņģēlis Lūkas saka, ir jāpiedot, jo ir jālīdzinās Dievam, kas ir žēlsirdīgs, kas mums ir piedevis. Tad redziet šī izpratne patiešām viņa ļoti radikāli izmainās ar pirmkārt jau pestīšanas vēsturi caur praviešiem, caur sakāmvārdu, caur gudrības grāmatām un savu pilnību viņš, šis likums, ja tā var teikt, iegūst Kristus personā, kas saka, jāpiedot ir vienmēr, nepaturi ļaunumu, neatriebies, jo to darot, tu nodarīsi pāri sev. Un kalna svētības, šīs vairākas nodaļas patiesībā, jūs jau ļoti labi pareizi sacījāt, ka tas nav vienkārši vēlāk tāds sakompilēts materiāls, bet evaņģēlists Matejs, tas gan droši var teikt, ka viņš ir rezumējis Jēzus mācību šī kalna svētību runā vairāku nodaļu garumā, kas kļūst par kristiešu rīcības hartu, par pamatlikumu. Un tāpēc tas nav vienkārši padoms dariet tā, kā Jēzus jums māca, ir kaut kas vairāk. Īstenībā Jēzus saka, ja tu gribi, lai tavs ceļš ir svētīts, ja tu gribi dzīvot pēc svētības loģikas, tad viņš arī skaidro šo principu sakot, tu nevari būt vardarbīgs, tu nevari ļaunumam stāties pretī ļaunumam, bet tev ir jāpieņem tas princips, kas būs tālāk, pagriezt vaigu, ja tev iesit pa pirmo vaigu. Bet tad es domāju, ka dažreiz šodienas cilvēks saka, Bībele jau tā rakstīts, acis pret acis, zobs pret zobu, kā tu man tā es tev. Un tiešām paliek šī principa līmenī, un tā ir īstenībā, nesaprot, kāpēc Jēzus to piemin, bet mums jāsaprot, kāpēc Jēzus to piemin, un ka Jēzus arī dod spēku, piedot, parādīt žēlsirdību, neatraidīt un neatriepties. Jā, bet Jāni, es jautāšu jums, varbūt izvēršot iepriekšējo domu, vai tas pagriez otru vaigu, vai tas, ja neiedziļinās, vai tas kaut kādā veidā neaicina samierināties ar netaisnību, ļaut turpināt sev darīt pāri, teiksim, tā tas, pārliekot uz mūsdienu Latvijas situāciju, ja valdība mums vienreiz nodara valstī tautai pāri, tad mēs pagriežam otru vaigu un ļaujam tālāk, un viņi pierod pie tā. Ne par to ir runa. Runa ir par to, ka tad ja valdība, ja vienāk kāds cilvēks mums dara pāri, tad pirmais ir tas, ka mēs nedaram pretī to tādu pašu ļaunumu. Otrkārt, ja tas notiek, tad mēs nepretojamies tam ļaunumam, kas nāk par mums, bet tas nenozīmē, ka mēs tad neizējam uz ielām un neprotestējam par to. Tas to tiešām nenozīmē. Tas nenozīmē pieņemt pārestības, netaisnības, varmācības. Tas to tiešām nenozīmē. Bet tas nozīmē pašam nepiekopt šādu rīcību savā dzīvē. Ir tāds izteiciens, kas ir nācis laikam
Es mēģināju atrast šodien, kas to tieši teicis. Viens no pirmiem noteikti bija Mahatma Gandhi, kas teica, ja mēs piekopsim acis pret aci, tad beigās mēs visi būsim akli. Un to pēc tam arī teica Mārtiņš Luters Kings un tā tālāk. Tas ir, un tas būtībā tā ir, vai ne? Arī es domāju, ka mums ir ļoti jāuzmanās ar to izteicienu, teiksim, ja es saprotu, ka manam kaimiņam tiek darīts pāri, tas nenozīmē, ka es varu iet pie viņa un teikt, nē, nu pieņem, nu visi kārtībā, taču pieņem, ka pret tevi ir netaisnība. Tieši otrādi, es par pieņemu to netaisnību, kas tiek pret mani darīta, bet par savu kaimiņu man ir vienmēr jāstāv un jāiestāv viņa tiesības tikt aprūpētam, tikt, ka viņa, pret viņu nenotiek netaisnība. Tā kā tas tā nav samierināšanās, tas nav vieglais ceļš. Un, ja es drīkst vēl pieminēt, ir tā, ka tieši šie izteicieni ir bijuši inspirācija ļoti daudziem cilvēkiem, tam pašam Mahatma Gandhi, tam pašam Kingam, arī Bonheferam, luterāņa moceklim, otrā pasaules kara moceklim, kas visi tieši šādā veidā dzīvoja. Un, protams, līdz ar to viņiem darīja pāri, Kingu nošāva, Bonhoeffer arī otrā pasaules kara pēdējās dienās nošāva vācieši gūstā, bet kāds ir bijis viņa nopelns? To mēs redzam, kas ir bijis Martin Luther King nopelns, kas ir bijis Bonhoeffer nopelns, kas ir bijis Gandhi nopelns brīvība Indijai. Tā kā līdz ar to mēs varbūt atļaujam, ka pret mums notiek kaut kas briesmīgs, saprazdami, ka mērķis ir tālāks nekā tikai mēs. Tad es varēju saprot, ka īstenībā šie vārdi iedvesmo to saucamo nevardarbīgās pretošanās filozofijā. Tieši tā, jā. Ar Martin Luther King es vienmēr esmu, lielā mērā viņš man iedvesmo atgriezties, teikšu atklāt, ka toreiz Amerikas Savienoto Valstu ir tumšādainie afroamerikāņi, viņi bija dusmīgi, viņi bija aizvainoti, viņi bija pazemoti un pamatoti. Un viņus tiešām... Un es pilnīgi saprotu, ka viņi bija gatavi nodedzināt, īstenībā viņi bija gatavi ar nemieriem uzspridzināt šo Amerikas Savienotās valsts, ka Martiņš Luters Kings, patiesībā tā nebija tā viena šī runa, I have a dream, un sapnis, viņš gadiem ilgi bija ar to nodarbojas, bet ka viņš ar vārdu, ar šo nevardarbīgās pretošanās ideju, ka viņš nomierināja, ka viņš labojas šo netaisnību, tā bija tā, tā vēsts. Jā, un... bet biskapam Kravalim jautāt, bet vai tiešām, jā, ne, te tādā galgalā labais uzvarēs, bet kā mums ikdienas situācijā cerēt uz to, kā... Es gribu, lai varbūt mēs mazliet kā padomā par šo rakstu vietu, arī Lūkas saka, ja tev pagriež vienu, vaigu pagriez otru, bet šeit ir niansi, ja kāds tev sit par labo vaigu. Martiņ, tev mazliet ir jāiedomājas, lai saprastu, lai es tev varētu iesist pa labo vaigu, ir īstenībā ļoti grūti to izdarīt ar dēlnu. Un ebreji, ja viņi, ja tā var teikt, sita ar dēlnu, viņi kļuva nešķīsti kādam citam. Tad tas īstenībā nozīmē, ka viņš pats sitot nu, sevi aptraipīja. Un tāpēc pa tavu labo vaigu, es varu iesist tikai ar dalnas augšpusi, ar šo daļu, tā, loģiski. Es tā nevaru labi atvēsties un dalnu iesist pa tavu labo vaigu, ja tā runam. Un tātad, ja tu esi gatavs pagriezt otru vaigu pret mani, tad tu man saki kaut ko svarīgu, jo tātad tikai saviem bērniem ebreji varēs ist ar dalnu. Bet tātad svežzemniekiem, parādot nicīgi, bieži vien varbūt pagānus uzrunāt tā kā par zemākiem, par suņiem un tā tālāk, tika sists ar šo daļu, un ja tu pagriez otru daļu, ar to tu gribi pateikt, es arī esmu cilvēks apveltīts ar cieņu, tātad parādi man šo cieņu, novērtē, un ja tu man sitīs par labo vaigu, tad tu pret mani izturēsies kā pret līdzīgu. Ja tad tiešām, to saka Bībeles pētnieks, tā arī pats bija ļoti ieinteresēts šinī tādā skaidrojumā, jo svētos rakstos ebrejiem ir daudz dažādu tulkojumu Talmudā, un tad šis ir viens no tāds,
tāds, nu, skaidrojums, bet jūs jau sacījāt, ka tiešām šeit Jēzus pasludina nevardarbības principu, un es gribu pastāstīt kādu konkrētu gadījumu, kas notika ar tādu francūzi, kas bija karavīrs un kas īstenībā bija tādas nevardarbīgas pretošanās pionieris šeit Eiropā, viņa vārds bija Jeans Goss, un situācija bija tāda, koncentrācijas nometnē, katru rītu kāds esesietis kādu piekāva. Nu, viņam bija tāda nepieciešama to darīt. Un kad viņš to darīja, tad šis cilvēks, Jeans Goss, izgāja priekšā un sacīja, nu, ja tu gribi kādu piekāvu, tu piekāvi mani. Uz ko viņš apstulba, viņš saka, es tev varu tā piekaut, ka tu nu, savu vārdu aizmirsīsi. Vai tu to gribi? Viņš sacīja, nē, es to negribu, bet ja tu to izdarīsi, tu nakti negulēsi. Viņš tiešām nepacēla roku, bet no šī brīža viņa šī esesieša situācija un attieksme pret ieslodzītiem, kara ieslodzītiem, kas bija karavīri, izmainījās. Tad šis cilvēks drosmīgi nostājās viņa priekšā un atgādina arī mēs esam cilvēki, arī mēs, ja tā var teikt, pieprasam cilvēcisku cieņu, pat esam nu, tādā stāvoklī. Un tāpēc ļoti svarīgi ir, ja tā var teikt, saprast, ka mums ir jāpretojās ļaunumam, mums jāpretojās ir sātanam, bet otrs cilvēks nekad nav mans ienaidnieks. Viņa ļaunums, viņa grēks ir mans ienaidnieks, bet Dievs vēlas mūsu pestīšanu. Mēs esam vienā pusē, mēs esam pret vardarbību, mēs esam pret netaisnību, jo, ja mēs, ja tā var teikt, nerespektējam otru cilvēku, viņa cieņu īstenībā, mēs tad paši sevi pazemojam. Mēs zaudējam šo Dieva tēlu un līdzību, un šis cilvēks Jeans Goss izcelā veidā to tikai parādīja, bet arī patiešām pēc kara viņš ļoti daudz to uzsvēra. Jo bieži vien, ja kāds cilvēks izdara ļaunu, mēs jau to cilvēku notiesājam. Mēs automātiski piekaram birku, izsakam spriedumu un mēs asociējam ļaunumu ar personu. Bet Bībele vienmēr liek mums to nošķirt, kā to darīja Jēzus. Piemēram, Jēzus runājot ar samārieti, zināja viņas grēkus, viņa pagātni, bet tas viņam netraucēja runāt ar viņu, un tieši šis dialogs viņu pievērsa, viņa sāka domāt par savu pestīšu, viņa kļo par vēstnesi. Bet ja Jēzus sāktu no tādas morāles lasīšanas, notiesāšanas, no viņas grēku uzrādīšanas, es nedomāju, ka viņa būtu atgriezusies. Ja tad šī vieta, šis jautājums par to, ka Jēzus pasludina nevārdarbību un ka tā mums kristiešiem ir ļoti, ļoti svarīgs princips, ir ļoti aktuāls. Tas nenozīmē, ka jāsaliek rokas un nekas nav jādara, ir jābūt ļoti drosmīgam. Jūs pieminēt Gandiju, piemēram, ja? Gandijs arī to ļoti īstenībā labi saprata un sacīja, ja jūs, kristieši, dzīvot to, ko evaņģēlijs saka, tas būtu atomumas sprādziens, jūs paši to pietiekoši nepazīstat, viņš ļoti tūs stāvēja kristietībai. Ja būtu cilvēki, varbūt, kas ar tādu pašu radikālismu dzīvot labo vēstu, ļoti iespējams, ka viņš būtu arī kļuvis par kristieti. Jā, es atļaušos tomēr, nu, tas nav noslēpums, ka mums ir sap, ka vien tautu katalāņš šobrīd Eiropā viņiem neklājas viegli. Ko lai, es nesen pie viņiem biju aizbraucis, un tie ir cilvēcīgi jautājs, viņiem pat nesāk stāstīt, kas ir kristietis. Viņi saka, ko lai mēs darām? Mums vienkārši sit ar tiem stekiem policisti, mūs ievēlētos politiķis notiesās gariem cietumiem. Ko lai mēs tagad darām? Man tā bija grūti teikt, sāk sludināt. Jā, protams, katrā individuālā situācijā tas ir ļoti grūti, vai ne, tanī brīdī, ka tev kāds dara pāri vienalga, vai tas ir kāds indivīds, vai tas ir kāds grupējums, pret ko ir aizspriedumi. Tāpat nu, mēs runājam par melnādainiem Amerikā, piemēram. 30. Gados ebrejs. Jā, tieši tā. Nu, jā, tie piemēri cauri pasaules vēsturē ir tik šausmīgi daudz un tik ļauni un tik sāpīgi. Un ja tu pats esi tajā situācijā, nu, tad tas ir ārkārtīgi grūti. Bet neviens nekad nav teicis, ka sekot Kristumu ir viegli. Tavi katalāņi, es nezinu, cik
daudz no viņiem, teiksim, ir ticīgi, cik daudziem no viņu motivācija ticība cīnīties par brīvību. To es, protams, nemāku teikt. Bet tie, kuri ir kristieši, viņu motivācija cīnīties nevardarbīgi. Būs no ticības, tas ir neapšaubāmi. Cits, piemēram, ļoti interesanti šobrīd manā dzimtenē Anglijā, notiek arī ļoti liela nemieri, tas sauktais Extinction Rebellion, kas ir par globālām klimātmaiņām un vispār to, kas tiek darīts pasaulē par vidi skādējot. Ir ļoti daudz kristiešu, kas ir iesaistījušies tieši šajā procesā un tieši arī nevardarbīgos protestos un saka, ka tas ir viņu ticības dēļ, jo viņi saprot, ka Dievs ir radījis pasauli, visumu. Viņš ir ielicis tur cilvēku. Lai mēs cīnāmies par to, ka lai mēs sargājam, lai mēs gādājam par mūsu vīdi, par radību. Bet viņi to dara nevardarbīgi. Viņi atļauj sev arestēt, viņi necīnās pretī, kad viņas policija novāc, viņi iet līdz. Bet tam ir ļoti liela rezonance. Tā, es nezinu, ko teikt katalāņiem. Esmu runājis ar katalāņiem, un jā, es arī no kristīgās prizmas es runāju, es teicu, jums ir ticība, jums ir cerība, un lielākā no tām ir mīlestība, ko viņi arī apliecināja. Un viņi man arī skaidram gaišu pateica, ka mēs iedvesmojamies no Gandī nevardarbīgās pretošanās kustības, no Martiņa Luther Kinga viņi iedvesmojās, un viņi teica arī, ka mēs no jums baltiešiem iedvesmojamies. Bet es biskapam Kravalim gribētu jautāt, kristieši vismaz es no savas prizmas, bet tomēr arī par citiem es varētu teikt, ka mēs paļaujamies, ka Dievs ir žēlsirdīgs un ka Dievs ir taisnīgs. Un ja tā netaisnība ir notikusi ar mums, ja mēs esam cietuši netaisnīgi no kāda, un sakot, ja es vārdam, neesam atriepušies uz vietas un tieši tāpat, kā mēs varam paļauties, ka taisnīgums triumfēs? Es domāju, ka tas ir apsolījums, kas pilnā mērā piepildīsies debesu valstībā šeit ar ticību un paliekot ticībā un pilnīgi piekrīt jums biskupei Janai par to nevardarbību, par to, ka ja jūs saka mīliet savus ienaidniekus, lūdziet, un ja mēs rīkojamies tā, kā, nu, piemēram, katlāņu gadījumā pret viņiem izturas, viņi iet, ja tā var teikt, nu, tādā aburtā lokā, jo ļaunums jau ļaunumu neuzvarēs, to Jēzus ļoti saka. Un Jēzus arī saka, nu, jums nav pilnvaru tiesāt, ar kādu mēru jūs mērēsiet, ar tādu tiks atmērīts, ja, netiesājot, un jūs netiksiet tiesāti. Varbūt šo tādu galas spriedumu svarīgi tomēr atstāt Dievam, un nekļūt par tiesnesi konkrētā situācija. Tas pieprasa pazemību. Es arī gribu vienu piemēru atsaukt atmiņā, tad, kad Francijā jaunieši tādā nevārdarbīgā veidā pulcējās grupās uz ielas, viņi nu, neņēma, nemeklē bruģakmeņus, viņi nelauza kokus, bet vienkārši apsēdās un klusēja. Un tas bija ļoti organizēti un tas bija ļoti iespaidīgi redzot, ka jaunieši var apklust, ka viņi ir vienoti kā ar kādu kopīgu mērķi un tas patiešām ietekmēja daudz vairāk, jo dažreiz jau pretinieks gaida, ka mēs rīkosimies līdzīgi, kad metīsim akmeņus, kad pacelsim dūres un iesim atriebības loģikā. Bet šo, varbūt šo principu varbūt nāk prātā tulīt, kā Jēzus rīkojas par tiem, kas nu vēlējās, lai laulības pārkāpšanā pieķert sievieti tik nomētāt akmeņiem. Tad pret viņu bija pūlis, šķiet, ka gan likums, gan fakts, gan viņu izpratne par likumu patiešām nu, ļauj izdarīt to, ko viņi grib izdarīt, un Jēzum tur vienkārši jāpaiet malā, bet Jēzus izcīna šo cīņu, un viņš arī noliecās, viņš raksta smiltīs, viņš dod laiku, viņš nesaka sievietei, kad vienkārši dodies mājas, ej negrēko vairs, bet tevi vairs neviens nenotiesā, un ar Jēzus saka, es arī tevi netiesāju. Jo ir vēl vienmēr iespēja atgriezties, parādīt žālsirdību, piedot. Un tāpēc es domāju, ka šādos brīžos, manuprāt, mūsu sabiedrotais ir laiks, ir arī Dieva apredzība un ir arī to, ko mēs saucam par providenci.
Dieva noslēpumaino iejaukšanos. Dievs taču var arī no acīm redzama ļaunuma, netaisnības vērst visu par labu, un to mēs pestīšanas vēsturē esam redzējuši. Un tāpēc, manuprāt, šīs attieksmes ticība, paļāvība, pestīts tiks tas, kas izturēs līdz galam. Lēnprātība, Kristus saka, mācieties no manis, esmu lēnprātīgs un pazemīgu sirdi. Tad šajā brīdī ir labi atcerēties Kristus vārdus palikt ar dievvārdu apsolījumiem, bet nerīkoties, tā var teikt, nu pēc tāda mirkļa situācijas, jeb loģikas, kur mēs īstenībā paši sev nodaram pāri. Ir tāds teiciens, nu, izliet ūdeni nesasmelsi, un dažreiz mēs to tā arī savā dzīvē noteikti esam konstatējuši. Izliet dusmas noteikti nesasmelsi. Nu, mūsu pirmā raidījuma daļa, mums tā kā vajadzētu apaļoties, jā, un es tā, klausoties jūs, es tā iedomājos tiešām Gandī gadījumā, tā, pagāja laiks, bija milzīgi nu, pārbaudīts tik indieši, bet viņi tika pie savas valsts. Martiņa Luther Kinga gadījumā, jā, viņa pašu gan nu, nogalināja nošāva, bet segregācija tika pielikts punkts šim resu netaisnībai. Arī mums baltiešu gadījumā. Mēs īstenībā 89. 90. Gadā, es godīgi pateikšu, es biju pilnīgā bezcerībā. Tanki bija apkārt un pasauli izlikās mums neredzam, bet mēs turpinājām ticēt. Baltijas ceļš, kas arī Hongkongā ir kļuvis par simbolu viņu jā. Neatkarības centieniem. Mēs atceramies 90. Gada 4. Maija, kad mēs pasludinājām, un neviens pasaulē nesteidz mums atzīt toreiz īstenībā. Islanda kā pirmā. Islanda 91. Gadā pēc viņa. Bet, nu jā, tas tā ir izmisums tonis, bet mēs turpinājām ticēt un paļauties, jā, tā kā... jā, Dievs ir žālsirdīgs un viss ir redzējuši. Jā. Tagad mums būs neliela muzikāla pauze, un pēc tās mēs runāsim runāt par kādu citu bībelē sākņotu teicienu, kurš saucās labā roka, nezinu, ko dara kreisā, bet nu, neliels muzikāls atelpas prīdzi. Diena nāks, kad mēs augšu lidosim. Un stāstīts man, ka tā diena nāks, mūžīgi kā dzīvosim. Ir stāstīts man, Zvaigznes ir mirdzums, kuram nemainīs. Un manu sirdi pazīstā rīta zvaigzne mūžīgā. Un tādēļ es Saules spožums
Bībelē sakņotie teicieni un metaforas. Studijā Otto Ozols. Uzreiz piebildīšu, ka tikko es dzirdētu Lības Ēces Kalniņas brīnišķīgu skaņdarbu stāstīts man. Jā, šis ir rādījums Bībelē sakņotās metaforas un teicienu studijā. Esmu es Otto Ozols un man šodien ir divi bīskapi ciemos, kas stāsta. Par viens zināmiem teicieniem no Bībeles. Tā ir bīskapa emerita Jāna Jēruma Grinberga. Labvakar vēlreiz. Labvakar vēlreiz, jā. Un bīskaps Andris Kravals. Labvakar. Labvakar vēlreiz. Zināmā mērā mēs paturpināsim iesākto jau, ja mēs atkal runāsim par teicienu, kas sakņojas Mateja evaņģēlijā. Un šis teiciens ir bieži ikdienā mūsdienās lietotais. Labā roka nezina, ko dara kreisā. Jā, pazīstams teiciens, bet reizēm cilvēki neattopās, ka viņš patiesībā arī balstās Bībelē, un viņš ir pieminēts Mateja evaņģēlijā 6. nodaļā. Es nolasīšu attiecīgo vietu. 6. nodaļa, 1. pants, 1. līdz 4. pants. Sargājieties, ka jūsu taisnība nav tāda, kas grib spīdēt ļaužu priekšā, citādi jums nav nekādas algas pie jūsu tēva debesīs. Ko tu dod mīlestības dāvans, kad tu dod mīlestības dāvans, tad neizliec to izbazūnēt savā priekšā, kā liekuļi to dara sinagogās un ielās, lai ļaudis tos godinātu. Patiesi, es jums saku, tiem jau ir sava alga, bet kad tu dod mīlestības dāvans, tad tava kreisā roka, lai nezina, ko labā dara, tā kā tava dāvana paliek apslēpta un tavs tēvs, kas redz slepenībā, tev to atmaksās. Tas bija Dieva vārds, Mateja evaņģēlija 6. nodaļa no 1. līdz 4. pantam. Jā, biskapa Andri Kravali. Mēs jau iepriekš sākām pieminējām Kalnas prediķi, un šis ir faktiski tāds. Jā, man liekas, ka ļoti labi to, ka tu esi palicis Kalna svētību kontekstā, jo patiešām nu, tā no varbūt katehēzes ir jākonstatē, ka bērni daudz ātrāk iemācās 10 vaušļus, iemācās lūkšanas, bet pat ja pieaugušam, pat ne tikai bērnam, pieaugušam paprasa, kas ir Kalna svētības, tad mēs sākam instināties. Un šī ir ļoti, ļoti nozīmīga vieta, jo Kalna svētības ir Jēzus sludināšanas centrs. Tā ir, var teikt, nu, kodols, viņa mācības sintēze. Mēs jau iepriekšējā daļā sacījām, ka tā kļūst par kristieša rīcības hartu. Bet tie nav tikai 8 principi, kas ir nosaukti vienkārši svētīgi, garā, nabadzīgi, lēnprātīgi, žēlsirdīgi. Bet tiešām tur ir sava loģika, tur ir, ja tā var teikt, apsolījums, kas jau šeit piepildās un pirmā svētība, svētīgi garā nabagi, tiem pieder debesu valstī patiesībā ir kā atslēga tam, kā mēs esam aicināti svētības saprast un īstenot. Daži Bībeles pētnieki saka, ka Kalna svētības īstība ir kā Jēzus portrets, Jēzus rīcība, jo katru no šīm svētībām viņš patiešām ar savu dzīvi piepilda. Un tad lai šos 8 principus, ko Matejs ļoti svinīgā veidā attēlo Jēzus kāp kalnā, mācekļi sapulcējās, bez mācekļiem ir arī citi viņa sekotā, un apsēdies kā jaunais Mozus, viņš tos pasludina. Un jāatcerās, ka ne tikai pie Mateja, bet arī Lūkas evaņģēlē mēs sestā nodaļā atrodam kalna svētību, bet vairs tas nav kalnā, ja es nokāpu no kalna un uzrunā sapulcējušos mācekļus. Un tātad pēc šiem principiem Lūkasam mazliet savādāk, tur ir 4 svētības un 4 laimi, bēdas, ja plāsti, ja mēs to tā nedaram, tad ir svarīgi skaidrojumi, 6 tādas situācijas konkrētas, kurās Jēzus izskaidro šos principus, un tieši 6. nodaļā mēs ar to iesākām runāt, ir principi par
pirmkārt žālsirdības dāvanām, par lūkšanu un par gavēšanu. Tātad, ja mēs apstādāmies tagad pie šīs svēto rakstu vietas, mēs saprotam, ka šis princips attiecas uz tuvāk mīlestību, uz to, kā mēs dodam žālsirdības dāvanas, jeb kā mēs rūpējamies par otru, bet, lai ko mēs runātu, mums jāsaprot, ka šī attieksme ir cieši saistīta gan ar lūkšanu, gan ar gandarīšanu, jeb gavēni. Mēs tā katoliskās baznīcas katehizmā bērniem parasti mācam, nu kas Dievam ir vispatīkamākais. Nu, tad ir lūkšana, tuvāk mīlestība un arī nu, gandarīšana, gavēnis, kā mēs to tur interpretējam. Un tas patiešām nāk tieši šeit no Jēzus mācības sirds, no šīs mācības esences kodola. Jā, un tas ir tieši tas, piemēram, tieši pirms sākās lielais gavēnis pelnu dienā, mēs arī tieši šos tekstus lasām no sestās nodaļas, lai atgādinātu sev, kā gavēņa laikā, kā mēs varam tomēr atkal reiz iedziļināties šais tekstos, šinīs Jēzus vārdos, kas ir tik ārkārtīgi būtiski. Kas, es domāju, arī ir ļoti interesanti, ir tas, ka šos vārdus, tie man atgādina tādu sliktu kino reklāmu. Tādā ziņā, ka teiksim, sliktās kino reklāmās mēs redzam daudz punktus, ļoti labi daudz punkts, ja. Un faktiski pilnais teikums, kas ir teikts, bija vienīgais, kas šajā filmā ir ļoti labi, ir beigas. Bet, teiksim, ir izgriezt šie divi vārdi, kas atspogļojot kā kaut ko. Un šeit ir tā, jo mēs lietojam šos vārdus, kreisā roka nezinu, ko labā dara. Kas absolūti neatspogļo, kas faktiski šajā tekstā ir teikts, vai ne? Un es paskatījos mazliet internetā, Alvis Hermans, piemēram, 14. Gadā aprakst Putina viesošanos kādā teātrizrādē un saka, ka, un tas pierāda tikai to, ka Kremlī šobrīd labā roka nezinu, ko dara kreisā. Bet tam nav pilnīgi nekāda konteksta un nekāds sakars ar to, ko... Jā, es atļaušos iesprokties, jā, es arī lasīju, ka tā laicīgā interpretācija, tā mūsdienāja interpretācija, es citējot saku, mūsdienā šis teiciens tiek lietots, lai norādītu uz nesaskaņām kādā organizācijā vai projektā. Tieši tā, jā, un tas absolūti nav, jo Jēzus doma tieši šajā konkrētajā pantā ir tas, ka viņš norāda uz to, kas ir mūsu motivācija kaut ko darīt, teiksim, žēlistības dāvanas, labi, mums ir uzlikts kā pienākums, kā kristiešiem dot žēlistības dāvanas, bet kāpēc mēs to darām? Mēs to darām tāpēc, lai cilvēki mums abrīno, tāpēc faktiski, lai mēs paši justos labi pa sevi, mēs varam sev uzsist uz plecu un teikt, nu foršis, iedeju 10 eiras kaut kādai labdarībai. Un ne pa to ir runa. Te atkal ir tā labā kreisā metafora, vai ne, kas parādās, ko biskaps Andris iepriekš runāja, bet ir tā, ka parasti, teiksim, kā jau jūs teicāt, ir labā roka, kas kaut ko aktīvi dara. Un te tā doma ir tāda, ka pat tava kreisā roka, kas ir tik tu saistīta, viņi nezina, ko tā labā roka dara, tā... Pat tu pats pa sevī nedomā par to, cik tu esi fantastisks cilvēks, ka to šo mazo darbiņu es izdarīs. Jo mēs to nedaram, lai mūs slavētu, lai mēs justos labi pa sevī, bet vienkārši tāpēc, ka tas ir Dievam tīkams darbs. Un tas ir arī cilvēkam nāk pa labi tas darbs, ko mēs darām. Līdz ar to tas ir kaut kas pilnīgi pretrunā ar to, kā tas tautā tiek lietots. Bet labi, ka jūs pieminējat šos, es iedevu kaut kādam projektam kaut kāds 10 eiras, es atcerējos, es nezinu, cik precīzi tiešām tas tā bija, bet cilvēks, kas man pārstāstīja, teica, ka tas esot noticies tās, ka kā bērnslimnīcas fonds, atbalsta fonds, vienu rītu grāmatvedi atver vaļā savu kontu un pēkšņi viņi redz, ka ir ienācis iedevums ar 6 nullēm, vienkārši. Un tas ziedotājs, bagāta organizācija, kas var atļauties godprātīgi, un tāda nevienu vārdu, neko nebija neizziņojis, neko vienkārši nolēmas, ka viņiem ir tā nauda, viņu kaži noziedoja. Un pilnīgi cieta klusu un neplātījās ar to un neizmantoja nekādā veidā. Un piedām tā viņi vairāk strādās ārzem tirgiem un viņiem, nu, šeit nekādu lieku publicitāti vai reklāmu vispār nebija nepieciešama, bet viņi teica arī tas fonds vienkārši sēdēja un tā vienkārši skatījās un neticēja savam acīm. Šie saka, mēs vienkārši noziedojam visu.
Jā, tas tā ir ilustrācija tieši tam, ko Jēzus saka. Jā. Acīm redzot, šie cilvēki iespējams tad bija lasījuši un sapratuši šo vēstu. Jā, noteikti, lai šo vietu labi saprastu, ir jāatgriežas pie tā teksta, un labi, ka mēs viņu nolasījām. Un viņš jāredz tiešām nu, kontekstā ar šīm divām citām attieksmēm, bet svētos rakstos bieži vien tie teksti tika uzrakstīti tādā veidā, lai labāk atcerētos, lai ar atkārtošanu viņi ritmiski tiktu tā sev atgādināti, pārstāstīti. Un šeit tiešām ir tas gadījums, jo praktiski tā schēma, tas ritms šam tekstam attiecībā uz tuvāku mīlestību, uz šo dāvanu došanu un uz lūkšanu un uz gavēšanu ir pilnīgi identisks. Tātad visas šīs lietas, trīs lietas, pamats stājas, īstenībā ir savstarpēji saistītas kāpēc. Tāpēc, ka tuvāku mīlestība, dāvanu došana, tās ir attiecības ar tuvāko. Lūkšana ir attiecības ar Dievu, savukārt gavēšana, gandarīšana ir attiecības pašam ar sevi. Tad, ja mēs gribam saprast šo svēto rakstu vietu, labā roka nezina, ko dara kreisā, tas nozīmē, ka nekādā ziņā mēs nevaram dot kādu dāvanu, lai izceltu sevi, bet gluži pretē tas tiek pateikts, nu, tu tad aizmirsti sevi, tu nerēķini, varbūt dažreiz, tu pat neskaiti, tu ieliec kabatā un kas tev ir, un tu dod. Drīzāk, kā Jēzus saka, īstenībā no sirds pārpilnības mute runā, ka tu esi tik dāsns, ka tu cilvēciski, ja tā var teikt, vēlies otram dot to labāku un nemeklē savu godu. Un vienmēr šis pamudinājums noslēdzās ar to, ka lai tas paliek apslēpts, kā jūs ļoti labi sacījāt tajā situācijā, jo tēvs, kas redz slepeno tev, atalgos. Un tad tā nav vienkārši tuvāk mīlestība vai došanas princips, bet īstenībā tas ir saistīts visciešākā veidā ar Dievu, jo kā tu izturies pret savu tuvāko, tā īstenībā tu piepildi Jēzus mīlestības bausli, jo ja tu nemīli Dievu, tad tu patiesībā nevari ieraudzīt sava tuvākā vajadzības un savukārt tikai mīlot tuvāko tava mīlestība uz Dievu kļūst autentiska un patiesa. Tad redzam, cik niansēti šī gadījumā šīs trīs tādas pamatattieksmes, ko cilvēks nes ikdienas, jo viņš vienmēr ir attiecībā ar tuvāko, vairāk un mazāk ar sevi pašu un arī ar Dievu, tad īstenībā pareiz liek saprast nu, šo principu, kad mēs esam aicināti būt dāsni, dot nemērot un dot ne tikai no tā, kas mums paliek pāri, sevi neizceļot, darīt labu. Un es domāju, tas, ko ir arī vērts varbūt pieminēt, ir tas, ka attiecībā uz visām šīm trīs lietām, uz tām žēlistības dāvanām, lūkšanām un gavēšana, teksts jau saka, kad jūs lūdzat, kad jūs dodat žēlistības dāvanas, kad jūs gavējat, nevis, ja nu gadījumā jums sanāk lūgt. Bet tas ir domāts tāds, ka tas ir pilnīgi caurvījās mūsu dzīvē kā kristiešiem, vai ne? Pat es teiktu tā, ka, nu, kad, ja tu lūdz, tu rezervē laiku, un žālsirdības darbi arī nav vienkārši no pārpilnības, bet tas ir tava attieksme, un tieši tāpat arī gavējot, ja, tad tas kļūst par tavu nu, dzīves sastāvdaļu attiecībā gan pret sevi, pret tuvāko, pret Dievu, tā kļūst par tādu savveida ticības normu, kas palīdz tev ticība augt. Jo šie nav vienkārši tādi ieteikumi, bet mēs zinām, ka visos savas dzīves gadījumos Jēzus pilnīgākā mērā īstenībā piepilda šīs attieksmes. Viņš, ja kas nepatur sev neko, kas atdod sev visu, kas nemitīgi ir attiecībās ar tēvu un kas tātad nu, piedot savam tuvākam, pat esot pie krusta saviem ienaidniekiem un aizlūdz par viņiem, sakot, viņi jau nezina, ko dara. Tad arī šeit nepietiktu tikai, ka mēs paņemtu šos principus un teiktu, ja tie izriet no kalna svētībām, tie ir tā kā Jēzus sprediķošanas norādījumi. Nē, Jēzus pats tos īstenojot vēlas dod mums spēku. Tieši ar to mēs atklājam Jēzu rīkojoties dievišķi.
Ja es taču saku, esiet pilnīgi, kā mans tēvs debesīs ir pilnīgs. Un tad caur to mēs nu, atklājam un ienesam nu, pasaulē Dieva klātbūtni. Caur to arī atklājās Dieva līdzība mūsos. Ja. Un vēl man gribētos piebilst, ka ja mēs uzskatām, ka garīgums ir tā ticība, kas mums ir, plus tas ceļš, kurā mēs ejam. Nu, tad šeit, teiksim, tādīs Bībeles vārdos atklājās tā ticība, kas mums būtu jābūt mūsu dzīves centrā, plus arī tas ceļš, kas mums ir ejams. Tā kā jūs teicāt, Andri, par to, ka gan devīgums, gan lūkšana, gan sevis caurskatīšana, kas ir faktiski gavēšana, vai ne, ka tas kļūst par mūsu ceļu pilnveidojoties kā kristiešiem. Īpaši Jākabs jau savas vēstulēs teiks, ja tu domā, ka tava ticība pilnīga, bet tu vēl nemīli, ja tava ticība ir bez darbiem patiesībā, ja, tad parādi savu ticību darbos. Un manuprāt, šīs tiešām trīs pamata attieksmes, šie trīs, ja tā var teikt, kristīgās dzīves pamatstājas, viņas savstarpēji savijās. Jo, ja mēs gavējam un nelūdzamies, un mēs nedalamies ar to, no kā mēs atsakamies, tas ir, šodien to sauc par badošanās, veselīgu dzīvesveidu, to sauc kā vien grib, bet tā nav kristīga attieksme. Es gribu teikt, ka nu, tā kā trīsstūris, kur katra mala balstās, un tā figūra ir par trīsstūri, tāpēc, kad ir šī mala, tad tā arī šīs trīs realitātes veido kristīgās dzīves pamatu. Jā, un arī ceļu. Ceļu mūsu. Jā, nu, jāatzīstās mazliet, ka es arī reizēm kļūdījos izprotot šo teicienu. Tas tikai liek reiz apliecina, ka ir vērts pārlasīt vēl un vēlreiz un aizdomāties un runāties. Jā, mums redzījums tuvojas noslēgumam. Es pateicīgs, ka jūs atradāt laiku ierasties. Mums studijā bija bīskapa emerita Jāni Jāram Grinberga un bīskaps Andris Kravals. Paldies! Paldies! Un sveitīgi jums atlikušo nedēļu un viss ceļ tālāk. Un mēs, mīļie klasītāji, tiekamies atkal pēc nedēļas. Nākošajā piekdienā, 2005. Rādījumā arī Viļņos, rādījumā Bībelē sakņotās metafors un teicien. Un nākamreiz faktiski turpināsim lielā mērā šo sarunu, jo mēs runāsim par teicieniem netiesājiet un netapsiet tiesāti, un otrs teiciens būs nebiriet pērles cūkām. Par to mēs runāsim pēc nedēļas, bet tagad paldies, ka klausieties, paldies, ka bijāt kopā, visu labu! Bībelē sakņotie teicieni un metaforas.